Blodoru tests ir standarta metode, kā mēs varam noteikt ēkas blīvumu. Ar Blodoru testu palīdzību mēs varam noteikt ēkas siltumizolācijas kvalitāti, kā arī noskaidrot vislielākās siltuma zuduma vietas. Sveiki, mani sauc Kaspars Krūmiņš, es esmu lielo klientu vadītājs uzņēmumā Brasta Latvija. Šodien es jums pastāstīšu, kas ir Blodoru tests un atbildēšu uz visbiežāk uzdotajiem jautājumiem. Ar Blodoru iekārtas palīdzību mēs ēkā palielinām spiedienu līdz 50 paskāliem. Tādā veidā mēs redzam lielākās gaisa noplūdes ēkā. Testa veikšana privātmājā notiek aptuveni 2 līdz 3 stundas. Ja objekts ir sarežģītāks, tas var prasīt nedaudz ilgāku laiku. Blodoru testu varam veikt arī dzīvokļos, bet pārsvarā dzīvokļiem pietiek ar vienkāršu termogrāfiju. Ja jums rodas vēl kādi jautājumi par Blodoru testu, lūdzu apmeklējiet mūsu mājaslapu brasta.lv vai arī sazināties ar kādu no mūsu konsultantiem.